Re! Viss ēters ir te! Šonedēļ savu 15. sezonu atkal jau Latvijā un arī Eiropā lielākais bērnu un jauniešu festivāls ZZ Čempionāts, kas ir gadu pulcējis tūkstošiem bērnu un jauniešu. Šogad, ņemot vērā pandēmijas dēļ noteiktos ierobežojumus, pulcēšanās būs citāda digitālajā vidē. Mainījies arī komandu ietvars. Skaudrā statistika par augsto spriedzes līmeni ģimenēs likusi pievērsties tieši ģimeņu saliediešanai, jo tās ir pašas svarīgākās komandas cilvēku dzīvē. Par šī gadā ZZ Čempionātu izveicāsim tā organizētāju Agri Renci un arī klīnisko un veselības psiholoģi Indru Majori Dūšuli. Labrīt! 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 Iznāk tā, ka diezgan daudz kas ir citādi. Cits fokus, citas izpausmes, klases vietā ģimenes, klātienes vietā digitāli uzdevumi. Kas ir tas, kas paliek no ZZ Čempionāta? Kādu mēs to pazinuši esam gadu gadiem? Agri. Paliek galvenā doma. Paliek doma stiprināt ģimenes, stiprināt komandas, jo komanda sākās ģimenē, tad komanda veidojas klasē, un pēc tam komanda jau veidojās, jebkurā mūsu ikdienas darbā kolektīvā vai sabiedrībā kopumā, tāpēc šī te ZZ Čempionāta galvenais mērķis stiprināt Latvijas komandas ir tas, kas paliek, un tas, kas noteikti paliek, ir tas, ka šis ir foršs, interesants un jautrs veids, kā ģimenēm, šajā gadījumā ģimenēm, pavadīt laiku kopā visu aprīli, mazliet attālinātākā režīmā digitālajā vidē, bet nevaram aizmirst par to, ka jau 15. maijā tas no digitālās vidas pārcelsies uz fizisku vidi, jeb šo 15. maijā būs tāds lielais fināls, kurā jau ģimenes varēs doties visā Latvijā, pildīt dažādas uzdevumus un pielīties tādā lielajā finālā. Jā, Indra, jūs esat psiholoģi. Sakiet, lūdzu, savā darba ikdienā, savā praksē, cik bieži jūs sastopaties ar to, ka tas emocionālais līdzsvars un saskaņa ģimenē ir izjaukta, jo šis pandēmijas gads par tādu lielu pārbaudījumu daudziem noteikti ir kļuvis? Nu, man gandrīz gribētos teikt, ka es katru dienu ar to sastopos, kad es runājos ar saviem klientiem un strādāju. Nu, jo patiešām... protams, ka situācijas ir ļoti dažādas, nav jau tāda viendabīga Latvijas ģimene. Ja? Mēs atrodamies ļoti dažādos spektros, ir ģimenes, kas labāk tie galā, kurām ir vairāk pieejami resursi, un ģimenes, kurām mazāk pieejami resursi. Ja? Ir ģimenes, kurās ir vecāki bērni, kas ir spējīgi labāk pašorganizēties, un ir ģimenes, kurās ir sākumskolnieki, kuriem pat tiešām vajag, lai vecāks ir klātesošs. Un tad, ja vecākam ir tajā laikā jāiet uz darbu un jāatstāja bērni vienu pašu mājās, ar cerību, ka viņi tiks galā ar to, ka viņiem jātiek galā, tas, protams, pieaudzē to kopīgo spriedzi. Tādēļ, es domāju, tā ir tāda mūsu dienu šī brīža realitāte, ka katra ģimene savā veidā mēģina tikt galā šo sarežģīto situāciju. Vai jums ir kāda universālā formula, ko varētu mēģināt pielietot? Kā tad tomēr to līdzsvaru un saskaņu mazliet atgūt labāk? Par to ir vienkārši, tam ir jāpievērš uzmanība. To nevar atstāt tādā pašplūsmā cerībā, kad tas līdzsvars un tā labsajūta ieradīsies no kaut kādas abstraktas vietas. Ja? Un tam ir jāpievērš uzmanība. Jāpievērš uzmanība katra mūsu vajadzībām un arī tam, kā mēs savstarpēji varam viens otru atbalstīt, lai kaut kā līdzsvarot to savu ikdienu. Tā kā es teiktu, tā būtu droši vien. Pirmā atbilde. Agri vēl par dalībnieku skaitu un par to dinamiku, kas gaidām šajās digitālajās, tai skaitā uzdevuma pildīšanas sacensībās. Kāds ir iesaistīto cilvēku skaits? Es domāju, varbūt arī no organizatoriskās puses, bet principā par dalībniekiem runājot. Kā notiks tā sijāšanās, iešana cauri kārtām pretim lielajam finālam? Ja ierasti aizvadītās 14 sezonas katru gadu izdevās pulcēt mums ap 30 tūkstoši bērnu, tad šogad, par cik formāts ir mainījies, mēs ceram, ka šie bērni atgriezīsies kopā ar savām ģimenēm, un tad arī šis dalībnieku apjoms varētu būt līdzīgs. Šodien, principā, sākās pieteikšanās ZZ Čempionāts mājaslapā, zzčempionats.lv, un tad arī redzēsim, protams, cik liela būs cilvēka aktivitāte, bet sagaidām šādu apmēram dalībnieku skaitu, tāpēc tās jāatzīmē, ka visi šie pasākumi ir pilnīgi bez maksas, un arī nokļūšana finālā vairāk un mazāk ir garantēta, jo tajā varēs piedalīties jebkurš, arī tie, kas varbūt par to dzirdēs kaut kad jau vēlāk,
bet tā teikt, lielākas izredzes būs tiem jau, kas piedalīsies no pirmās dienas, piedalīsies uzdevumus, pildīs kopā ar ģimeni. Nu, tāpēc gaidīsim jebkuru, arī jūs, ar savām ģimenēm piedalīties, un mēs būsim sagādājuši, kā jau Indra teica, dažādus rīkus, interesantākam laikam, kā ģimenei pavadīt šos vakarus un brīvdienas kopā, un arī tagad ar gaidāmās lieldienu brīvdienas, kuras arī jāpiepilda ar jēgpilnu saturu, kā tad ģimenei pavadīt laiku kopā. Tur kaut kāds vecuma cenzis ir starp citu, no kura drīkst kandidēt, vai mazāk, lielāk? Komanda aicināt piedalīties paši mazākie, un beidzot ar vecmāmiņām un vectētiņiem, kas arī kādos uzdevumos noteikti varēs palīdzēt, vismaz vienā zinu pilnīgi noteikti, kurā zināšanas par sanāku laiku lietām būs tieši kā kulaks uz acis. Mm. Jā, nu kulaku uz acis neliksim, tas varētu būt diezgan traumatiski, bet par sportiska rakstura aktivitātēm runājot, Indra, sakiet lūdzu tieši tās azarts, varbūt tas arī varētu būt tāds labs veids, kā ģimenei tad atvilkt elpu un paskatīties vienam uz otru ar tādu mazliet svaigāku skatiem, pateikt, nu saprast, ka esam noguruši, bet varbūt ne tik, un tā mīlestība jau nekur nepazod, vajag tikai to saskaņu atrast, vai ne? Jā, protams, kopīga aktivitāte, kopīgs spēlēšanās prieks, tā vienmēr ir tāda enerģija, kas ģimeni saliedē un kas palīdz viennozīmīgi. Teiksim, paldies jums šorīt par sarunu un noteikti novēlēsim dinamisku, iedvesmojošu ģimeņu komandu, paldies, stiprinošu ZZ čempionātu šajā, vēl īpašajā, bet tik un tā 2021. gadā. Paldies par sarunu.